Nice, and work it, you can do it, aiziet, yeah. Woo, mani tagad redz, mēs esam Liepājā, what the heck? Labsrīts visiem, esam nu pat pamodušies gandrīz, jau uztaisījuši workoutiņu, iegājuši dušā, sakārtojušies un tagad paēdīsim brokastis, kuras īsti nav brokastis, ir jau pusdienas. Un šodien visticamāk aizbrauksim šodien pie Mārtiņa un iztīrīsim mašīnu, ko es biju izgribējis darīt jau vakardien. Un tad gan jau kaut ko padarīsim, paskraidīsim apkārt, varbūt aizbrauksim atkal uz Meksiku, izbrauksim kādu līkumu, bet plāns vispār bija tāds, ka šodien varbūt aizbraukt uz to Meksiku, pavizināties tā kārtīgi, bet es dzirdēju vakardien, ka man draugi daži domā braukt uz rulīti, līdz ar to, ka varbūt svētdien varbūt jāaizbrauc uz rulīti un varbūt šodien nav jābrauc uz Meksiku, tā kā dienas laikā gan jauk izdomāsim, ko šodien darīsim. Tā kā izējām ārā pašlaik ar Mārliju, braucam pie Mārtiņa un iztīrām to mašīnu, jo kāds brītiņš jau ir pagājis, kopš esam iztīrījis to visu mašīnu. Tā kā pašlaik vācamies pilnīgi visu, saliekam visādas ķīmijas mašīnā, ieliekam arī datoru mašīnā, jo esam Mārtiņa sarunāja, ka es pie viņa datorā varētu saglabāt savus pašlaik pašreizējos vlogus, kas man iekšā jau, un neizdzēst viņus līdz es dabūnu ārējo cieto. Tā kā tad, kad dabūnu jaunā ārējo cieto, paņem atpakaļ no viņa visu un ieliek atpakaļ savā ārējā cietajā. Bet līdz tam man datorā vispār nav vieta, tā kā es nevaru uztaisīt pat īsti tagad šito vlogu visticamāk. Sametam pie viņa visus failus, satīram mašīnu, bet jā, tagad laižu pie viņa. Jā, es redzēju, nestrādā lampa. Tagad strādā. Te jau notiek kopšanas darbi. Wow! Kas pa suņiem te ir? Čau, Sinci! Čau, Reiči! Čau! Jā, čistā jau tāds! Es atbraucu, gribu tīrīt mašīnas, jūs jau tīrat visu, jā? Ar ko? Čau! Es tevi visu sanīju. Čau! Čau! Labi, šodien izskatās tā diena, ka mēs visi tagad tīram mašīnas. Te viena mašīna, tur viena mašīna, tad tur viena mašīna. Nu, te jau jālien arī ārā un jātīra visu savu mašīnu. Ne? Tieši tā. Veču. Brandago! I'm disappointed. Veču. Nu, man varbūt arī nenāc. Nice, and work it, you can do it. Aiziet. Yeah. Kā tev turēt? Nu, no ārpus izskatījās labāk. Visa iedzīja ārā, aiziet. Yellow! Bija jāsāk sūknēt ārā visu mašīnu, šo paņēma rotiņu, izgāja visām ventilāciņām. Tiešām, ja jūs nezinājāt, tad ar rotiņu var diezgan visur dziļi tikt iekšā. Tā kā es īsti neko, bet pašlaik tā mazliet viņa izskatās, ka varētu līdz. Tā kā es mazliet pasteikšos. Es te principā kaut cik esmu kaut kur visu vairāk vai mazāk sasūcis. Jāsasūc vēl tie divi paklājiņi, jānomazgā tie divi. Un vēl beigās es izdomāju to, ka varētu iebraukt puto ar lielo birstu pāriet visai mašīnai, tā kā, lai noņemtu visus tos netīrums, kas mums pašlaik virsū ir. Un tad varbūt jāuzņem kādu smuku bildi, kamēr mašīna vēl tīra būs. Te jau šito mašīnu tu viņu vairs nepazīst. Viss tukšs? Kas notiek? Nosatīt īstenībā. Plus minus un viss satīrīs. Izskatās kā jau no jauna piedzimis. Tā kā tā pašlaik mazliet pagaidīšu, kad tur izžūs paklājiņi. Pat to laiku vēl es varētu nomazgāt logus no iekšpuses, un tad mēs vecam vēlāk braucam uz puto, tad es ar lielo birstu nomazgāšu pilnīgi visu mašīnu. Un tad jau jāuztais kāda smuka bilda mašīnī. To es neesmu izdarījis vēl. Teorētiski. Esam visu pabeidzis. Tā kā es tagad domāju, ieskaišu pie Mārtiņa iekšā pie viņa datoru, pārlikšu tos visus failus, ko es pirmīt gribēju izdarīt, lai man datorā vieta ir un varu taisīt vlogus joprojām. Un tad jau pēc tam aizbraukšu puto, nomazgāšu no ārpuses visu mašīnu, sapucēšu tur, un tad varētu uztaisīt kādu bildi, būtu vajag forši arī uzspieda kādu saulīti, būtu vispār feini. Pēdējo reizi šitais slikti beidzās. Tur aizdegās starters. Nu, ja tu gribi vēlreiz dedzināt, nu droši izpriecājies. Tu zini, ka esmu neliels piromāns. Dedzin. Saulīti uzspieda, tad jau strādā. Varbūt kaut kas nedegs. Cerams. Davai pie šitiem sarkasmu jokiem, ja? Vai kūpni iekšā. Ko cepsim šodien? Nevajag. Tur jau sāk kūpēt. Nevajag. Kā smird.
jau 12 gadus kā no skata. Varbūt šokad būs? Eitanos? Tā kā tā, es pašlaik esmu jau pie puto, nomazgāsim mašīnu no ārpuses beidzot. Un izdevās arī salikt pie Mārtiņa kaut cik vairākas gigabaitas no sava datora un atbrīvot to. Tas ir diezgan pozitīvi un pēc tam varētu aizbraukt kaut kur nobildēt to mašīnu. Plus vēl man baigi sagribējās joprojām sushi, un es pašlaik skatos pandas sushi varētu varbūt pasūtīt. Not sure though, vēl neesmu izlēmis līdz galam, bet nu varētu. Amīn, pavisam tīra mašīna un es gribu tagad uztaisīt bildi tur pie tās milzīgās ēkas, tur, kur drīkst braukt. Tās es čista nebija, tā kā not me, bet nu pasteidies kāds skats do. Visi fiksā bilde pie ēkas ir, varam mēs tiekšu atpakaļ šito te lielo grābekli un jāizbrauc līdz Mārtiņam jādod. Ātri tas, bet pašlaik te bija ar atļaujām it kā. Tad kā vārēja braukt, kam ātrāk jātinies prom, kamēr man no kāds savācis. Vēl bildi pie šitās ēkas, tagad gan sprom. Jauna diena, who dat? Mēs pašlaik esam pie Mārtiņa un tikko man piedāvāja braukt uz Liepāju vienkārši rotripiņā mazliet. Un ir puse septiņa, bet man jau pirmī bija plāns varbūt tagad vakarā satikties vēl ar diviem čomiem, kam vēl ir tādas divas melnas solīdas kupējas, 3 sestie. Tā mēs būtu 3 kupējas un varētu pavizināties mazliet pa ielām. Bet varētu tagad ātri aizšot tiešām uz to Liepāju for fun, pilnīgā rotripā, randomā, un tad braukt apakaļ un varbūt joprojām šaujotā pavizināties ar viņiem. Bet nu, es to vien gaidu ziņu, vai mēs tā kā varētu pavizināties ap tiem 12, jo īsti nezinu. Kāda notiksies. Līdz ar to es pašlaik laikam, ka tāda seju, ka aizbraukšu uz Liepāju. Pilnīgākais randoms! Pilnīgākais randoms! Viņš jau baigi vēcīgi, bet nu, kuram tā ideja bija? Visiem. Teiksim visiem. Bet, kas jauns Liepājā? Sen nav būt. Es atradu mančīs, oh my god. Spilventiņi, tas ir mans mančīs LVT brocēni, es jūs mīlu. Tik labi, un es nozagu vietiņu. Move your feet, you will use your seat. I'm driving now. Oh my god. Tas stars do. Oh my goodness, Zirino. Kroči, kas mēs kaut 30 km esam laikam līdz Liepājai vai mazāk moši? Mazāk. Mani neredz gan jau visticamāk, bet mēs esam Liepājā. Woo! Mani tagad redz, mēs esam Liepājā. What the heck? Jāaiziet tur uz priekšu uz malu. Un tad jāpabaibo bišīt. Un baigi šo acīs, bet nu jā, laižam tālāk. Žēl neko neredz, bet nu tur ir diezgan liels soķis. Te īsti vairs neko neredz, bet nu mēs esam reāli nogājuši kaut kādas. Es nezinu, cik garšas Liepājas mols ir, bet nu reāli mēs esam līdz galam. Un tur. Labi, neko neredz. Principā mēs esam līdz mola pašam galam atnākuši. Tas bija tik piedzīvojums līdz šajienai, tagad vēl tikai jāiet apakaļ. Nav kādas jūras taksas smušas mola, fuj, Liepāja. Varētu nostupēt un laist apakaļ, bet nē, jāiet ar kājām apakaļ. Kroči, mēs pašlaik esam staģikā Liepājas. Ir pulkstenis jau 11, un mēs visi secinājām to, ka mēs pa to molu gājām 45 minūtes, pat vēl vairāk mišiņu. Tā kā 2 km līdz pašam galam, 2 km apakaļ, un pa nelīdzenu segumu vēl. Bija interesanti, bet tā kā ir diezgan vēlas, mēs izlēmām tā, ka mēs brauksim tomēr apakaļ Salaspilu. Baigi vairs nevizināsimies par Liepāju. Jo, vēl kucukši jābrauc apakaļ. Tā kā tā. Hei. Hei. Kas notiek? Notiek tas. You wanna bite? Nā, korona time. Korona. Kā tā. Mēs šeit slēžamies iekšā un atpakaļ cik laikam es... What? Tu ierakstīji? Nē, viņš kaut kur tālāk ir. Jau, davai vēlreiz bišķīt. Liepājas trakie rajons. Mēs sežamies iekšā, šoreiz es pastūrēšu bišķīt. Pēc riepām nesmaržoju vēl. Nu vēl varēja bišķīt. Bet jā, es stūrēju un ležam tālāk. Tad no rītā mēs arī esam ieradušies mājās un vakardien nepabeidzām to vlogu īsti. Jo bija diezgan vēls un bija tumšs, tā kā bija diezgan grūti filmēt, līdz ar to izdomāju to, ka tagad pamodīšos, uztaisīšu outro un arī pateikšu jums čau, tā kā līdz ar to, ja tu vēl neesi piespēdzis to like pogu vai abonēšanas pogu, tu piespēdi noteikti. Varbūt atstāj kādu komentāru, ja tu ar kaut kas sagāms un tiekamies jau nākamajā reizē. Čiriu!